Pelēka un drūma diena Odesā. Piedzīvots kārtējais Krievijas spēku uzbrukums mierīgajiem iedzīvotājiem. Eksperti pieļauj, ka Iskandera raķetes palaists no Krimas puses un ienaidnieks gaidījis brīdi, kad ieradīsies glābēji, lai postījumi būtu lielāki un bojā gājušo pēc iespējas vairāk. Cilvēki drupās meklē savus tuviniekus un glābēji, cietušos un arī kolēģus. Tak šo pakazūti Simuņuru. Parādiet visai pasaulē, ko te dara, jo Krievija ir. No Mariupols nekas nav palicis pāri, nolīdzināja ar zemi. 85–90% ir iznīcināti. Tas ir barbariski no Krievijas puses, tas ir augstākās pakāpes terorisms. Mēs to nevaram saprast. Mēs nekad nedomājām, ka kaut kas tāds varētu notikt. Divas slāvu tautas, kas dzīvo blakus, ir radinieki, brāļi. Mēs nekad nedomājām, ka tas izvērsīsies par konfliktu, kuru nekad nevarēs piedot. Vairāk nekā 200 pilsētas iedzīvotāju ziedojuši asins vietējās slimnīcās, lai palīdzētu glābt ievainotos. Vēl vairāk simti gaida rindās, lai ziedotu asins. Odesā rīt izsludināta sēru diena. Ukrainas dienvidostas pilsēta pēdējā laikā piedzīvo regulārus uzbrukums gan ar ienaidnieka raķetēm, gan droniem. Un šī jau ir otrā reize mēneša laikā, kad pilsētā ir izsludināta sēru diena. Vēl marta sākumā ienaidnieka uzbrukumā trāpota daudz dzīvokļu namam bojā gāja 12 civiliedzīvotāji, viņu vidū 5 bērni. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.